Un šitien vingrina sirds muskuli, kāpjot pa trepītēm mēs vingrinām. Vai nu pa vienai, vai pa divām, augšā lejā. Tā ar nesen uzstādītajiem brīvdabas trenažieriem iepazīstina biedrības Ventes krasta vadītāja Ines Ivāne. Projekts 3 paudžu satikšanās vietas Skrundā īstenots ar līdera programmas atbalstu. Nepieciešamo biedrības līdzfinansējumu nodrošinājuši Skrundas novada pašvaldība. Projekta kopējās izmaksas ir 7122 lati. Piemērota vieta atrasta Skrundas alternatīvās aprūpes dienas centra iekšpagalmā, bet ideja par trenažieriem nolūkota Vācijā. Biju savā laikā pieredzes apmaiņā Vācijā un redzēju, ka šajos daudzdzīvokļu māju iekšpagalmos ir šāda trenažieru sistēma. Nu, kaut kas līdzīgs šādiem. Un tur iet vecas kundzītes, onkulīši ar maziem bērniem un kaut ko tur vingrina. Tad, kad uzdevu jautājumu, kas tas ir, tad Vācijā primārais ir cilvēkiem atjaunot kustības. Jo tad, kad mēs paliekam nekustīgi, mums dzīves kvalitāte zūd. Un tad man visu laiku bried tā doma, ka kaut kur jāmeklē arī mums šeit. Šitas ir ar mazāku amplitūdu, un tas ir ar lielāku amplitūdu, bet tu nedrīkst pieskarties, jā. Tas tev ļoti labi šitos tos karpālos kanāliņus visus tev tur tā kā izvingrina ļoti labi tā. Bērniem arī, lai varētu vieglāk rakstīt, satvert pildspalviņus un zīmolīšus, viņiem arī vajag vingrināt šo vietu. Te, ko sev noderīgu atradīs dažādu paudžu cilvēki, bet īpaši bērni un vecāku gada gājumi vai cilvēki ar kustību traucējumiem. Trenažieru sistēmā ir 14 ierīces dažādiem muskulatūras, stājas, līdzsvaru, kustību, mugurkaula un locītavu vingrinājumiem. Tā kā trenažieri atrodas brīvā dabā, tad tos var apmeklēt jebkurā laikā. Šeit ir domāta sistēma ir tāda, kad ir pie katra trenažierīša ir mazās piktogrammiņas šeit. Ja cilvēks nesaprot, ko tas trenažieris nozīmē un ko viņš tā kā dara un ko viņš var izvingrināt, tad ir mums informācijas dēles, uz kur ir sīk un smalki ar piktogrammiņām un arī aprakstošā veidā aprakstīts, ko tas trenažieris veids un ko uz viņa var darīt. Tas nozīmē, ka man nav jāalgo treneris šeit, nav jāmeklē cilvēks, kas te viņiem ierādīt un parādīt. Cilvēks jebkurā savā brīvā laikā var atnākt šeit un darīt sev to tīkamo darbu, tik cik viņš vēlās, cik ilgi vēlās, ar kādu intensitāti, ar kādu ātrumu un vispārējo. Romalds Behmanis piedalījies pie trenažieru laukuma labiekārtošanas darbiem un viens no pirmajiem arī iemēģināja jaunās ierīces. Domāju, vecākiem cilvēkiem, kam ir kustību traucējumi, ļoti izdevīgi ir ievingrināt visu locekļus. Trenažieri izgatavoti Somijā un tiem ir 15 gadu garantija. Aizsargāti gan tie nav pret tīšu sabojāšanu. Projekta nodošanas termiņš esot nākamā gada vasara, bet visi darbi lielākoties jau ir paveikti, tāpēc tā nodošana plānota jau uz valsts svētkiem. Ieva Benefelda, Alans Perševics, Skrundas televīzija.